Neatņemama vasaras saulgriežu svētku galda sastāvdaļa un Latvijas kultūras pamatvērtība. Iespējams, tā varētu raksturot tradicionālo Jāņu sieru. Ar šādu nosaukumu to var ražot tikai daži uzņēmumi. Arī par to vairāk stāsta Krišs Kairis. Latvijas Jāņu sirds ir unikāla prece, kas iekļauta Eiropas Savienības aizsargājamo produktu vidū. Ar šādu nosaukumu to atļauts tirgot tikai 6 pārstrādes uzņēmumiem. Rankas pienam, Valmieras pienam, Lazdonas piensaimniekam, piensaimnieku kooperatīviem Straupe un Dundaga, kā arī Jaunpilsas pienotavai. Šie uzņēmumi sieru gatavo pēc vienas tradicionālās receptes. Un tā gadu no gada ir saglabāta tā īstenā recepte. Tā ir atļāvusi Eiropa visiem šiem 6 uzņēmumiem, kas ir reģistrēti. Garantē to tradicionālo īpatnību reģistrā. Tā arī šo Jāņu sieru ražo. Tātad piens, biezpiens, olas, krējums vai sviests, ķimenes sals. Un gandrīz ļoti daudz arī roku darbs. Recepte nemainīga. Lai gan Jāņu siers Latvijā ir tiešām unikāla prece, tas tikpat kā netiek eksportēts. Tam ir vairāki iemesli. Viens no tiem ir fakts, ka jau Latvijas tirguma piensaimnieki to spēj saražot vien ar grūtībām, darba roku trūkuma dēļ. Tur robotu neieliks pie Jāņu siera, jo jūs redzējat, katrs ritulītis ir gandrīz vai jāapmīļo. Tā kā Jāņu siers ir svaigs siers, tas pie klientiem nonāk ļoti ātri. Ja šodien tas vēl vārās katlā, tad rītdien to jau var nopirkt veikalos. Tādējādi sieram ir īss realizācijas termiņš, un tas ierobežo iespējas preci eksportēt uz ārvalstīm. Neviens noņēmējs nebūs ar mieru paņemt Jāņu sieru, kamēr tagad aizgādās kaut uz kuru valsti, lai gan to var arī aizvest ar lidmašīnu, bet tas viss sadardzinās produktu. Un līdz ar to Jāņu siers, es to domāju, pat Lietuvā nav, pat Igaunijā nav, tas ir tikai Latvijā. Vēl viens un ļoti svarīgs iemesls, kas arī attur no Jāņu siera eksporta, šim sieram ārzemēs vienkārši nav piekrišanas. Ir mums arī auditorija, ir ārzemēs, ir latvieši, kas dzīvo ārzemēs, ir latvieši, kas grib šo sieru, bet tas ir ļoti, ļoti nedaudz. Pamatā tas viss ir Latvijā, jā. Franči ēdīs kamamberu, itāļi ēdīs gorgonzolu, latvieši ēdīs Jāņu sieru, un tas ir ļoti, ļoti grūti mainīt šīs te tradīcijas. Pēdējos gados sarucis arī Jāņu siera patēriņš Latvijā. Ja 2019. Gadā Latvijā tika saražots 200 tonnas Jāņu siera, tad pērn vairs tikai 132. Uzņēmēji pārstāvi to saist ar iespējamu tradīciju zudumu vai konkurences pieaugumu citos sieru segmentos. Krišs Kairis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.